Labvakar, mani mīļie skatītāji! Lai palūdzu jūs visus mani rādīmu, dīmu un stātu pasaku laiks. Lies paldies jums par parakstīšanos manu rādīmu, par jūsu laikam, komentāriem, ziedojumiem, par to, ka dalāties ar maniem video. Lies paldies par jau kāda veida atbalstu. Visu informāciju par ziedojumiem jūs varat atrast komentāru. Turpinām lasīt grāmatiņu, kas saucas Mūsu valodiņa. Mazā mītiņā lielie darbi. Stāsts saucas un, ko ir sarakstījis, Jūlijs Vanags. 19. Stāsts. Kamanu ceļš. Augu dienu sniga. Lielas mīkstas sniega pārslas lēni krita no gaisa un pamazām apsedza ar baltu seku. Visus laukus, mežus, jumtus, pienāca vakars, bet sniegs vēl sniga. Rītā tēvs sacīja, īsts kā manu ceļš. Nu, tikai jāpošas mežā pēc malkas, un aizgāja rīkot brigādi darbā. Kad uzsauca gaisma, piecēlās arī Mikiņš, nomazgājies un pēdis brokastis viņš apāva velteņus, uzģērba silto kažociņu, uzlika galvā ausaino cepuri, uzmauca rokās dūrainos vilnas cimdus un aizgāja pagalmā. Pasvilpis tuksi, Mikiņš sāka to jūgt ragaviņās, bet tuksis negribēja ļauties. Vau, man kepas sals, viņš savā suņu valodā sūrojās. Nu jā, tev jau basas kājas, Mikiņš norūca, un apāva tuksim savas vecās zekes. Tuksis tomēr nerimās, un sāka pat rādīt zobus. Tad Mikiņš noskaitās. Stāvi rāms, kad tev saka, pašam būda nekurināta, bet nevīžos braukt mežā pēc malkas. Vau, manai būdai dūmaņa nav. Duksis taisnojās un iegāza braucēju kupenā. Tā Mikiņš iemēģināja pirmo kamanu ceļu svaigajā sniegā. Tas arī viss mani mīļās dzīvi tikšanos. Atāp!